Ja kā alternatīvu Krievijas gāzei izmantojam šo te sašķidrināto gāzi, kāpēc ar Klaipēdas termināļa jaudām visu Baltiju šobrīd nevaram apgādāt, nu, jo iepriekš tika apgalvots tā kā pretējais? Jāsaka tā, ka lietas nestāv uz vietas un attīstās, jo tādā laika posmā, kad tiešām attīstīja Klaipēdas termināli, tad šī doma bija vairāk par trijām Baltijas valstīm, tātad Lietuvu, Latviju, Igauniju. Jāsaka tā, ka ejot gadiem uz priekšu, tātad šī situācija ir mainījusies. Ja būtu iepriekšējos gados mēs bijām kā izolēta sala, tad šobrīd tā situācija vairs tā nav. Jo mēs esam jau šobrīd darbojās cauruļvads, mēs esam savienoti arī ar Somiju. Un tūlīt uzsāks arī darbību gāzes vads, kas ir savienojums ar Poliju. Līdz ar to, teiksim, tā, šobrīd mēs runāt, kad ar Klaipēdas terminālu ir pietiekami visām, nu jau piecām valstīm, absolūti nepietiekami. Nu, jā, nu, no tāda viedokļa, ja mums būtu runa tikai par trijām Baltijas valstīm, tad tas ir viens stāsts, bet nu, ņemot vērā, ka mēs vairs neesam, kā, teiksim, izolēts reģions tieši dabasgāzes piegādēs, un tad, protams, kad dabasgāze Inčukalnā arī var uzturēt Somijas komersanti un viņu patēriņam, tāpat arī nu, tuvākā laikā tikpat labi arī Inčukalna gāzes krātu var izmantot arī, nu, teiksim, tādu, lai uzglabātu un vēlāk arī apgādātu Polijas klientus.